Labdien! Jā, labdien! Jā, nu lūk, mēs turpinām gatavoties Neirografikas dzimšanas dienas nedēļai, ko mēs, man liekas, tā grandiozi svinēsim veselu nedēļu no 27. līdz 3. maijam. Un tad nu, mēs kopā Latvijas neirografikas instruktori un speciālisti esam izveidojuši tādu meistarklašu veselu maratonu, tā varētu teikt. Un tu, Diana, arī vienā no šīm dienām vadīs savu meistarklasi. Es Jā. te gribēju pajautāt, jā, kāds bija tavs ceļš neirografikā? Varbūt, jā, kā tu nokļuvi līdz neirografikai? Kā es nokļuvu? Nu, patiesībā jau tā vēsture ir jau diezgan sena. Neirografijas instruktors es esmu kopš 2020. gada, tā kā tas jau ir diezgan iespaidīgs laiks. Un, attiecīgi, neirografikā es nokļuvu nedaudz pirms tam. Bija izsludināta meistarklase Tukumā, es ieraudzīju, aizbraucu. Inga vadīja toreiz, viņa toreiz mācījās savam instruktoru kursam un vadīja šīs te meistarklases. Man vienkārši uzrunāja metode kā variants, ka var plānot, var domāt un var risināt savas kaut kādas sasāpējušās lietas tanī brīdī caur zīmēšanu. Un es esmu tāds, nu, vizuālais cilvēks. Šobrīd strādāju arī skolā, mācu vizuālo mākslu. Tā kā man tajā brīdī, kaut gan es vēl nebiju skolā, nu, tieši kaut kā ar to zīmēšanu vairāk uzrunāja, bet kopumā gadu intensīvā apmācībā, mācoties par neirografikas instruktoru un attiecīgi arī par estētisko kouču, šī metode, nu, jā, tiešām sakārtoja ļoti daudz manā dzīvē, un es guvu pārliecību, ka latvietim ideāla metode, jo var nerunāt, un latvieši ir tiešām nerunātāja tauta, un šis te vizuālais coachings, estētiskais coachings, manuprāt, tiešām palīdz atrisināt un saplānot, nu jau es varētu teikt, arī saplānot un jau tādus tālākus mērķus sasniegt cilvēkiem, kuriem īpaši negribas runāt, cilvēkiem, kuriem varbūt ir tādas mazliet grūtības izdomāt, ko tad es gribu patiesi. Nu, jā, un tas viss kopā tad, jā, ir tā mana neirografika, kāpēc es esmu viņā, kāpēc es joprojām stāstu, rādu un aicinu cilvēku šo metodu izmantot. Un arī, jā, manā dzīvē es domāju, ka es esmu ļoti daudz ko izdarījusi, sasniegusi, pārvērtējusi, pārveidojusi tieši ar neirografikas palīdzību. Un, kā jau es arī pieminēju, ja sākumā tās bija kaut kādas problēmas, jo kaut kādā brīdī, nu, tomēr mums ir kaut kādas problēmas dzīvē. Un tas man tā kā palīdzēja. Jā, es problēmu dēļ tā kā to metodi meklēju, bet šobrīd es varētu, ja man tā jautātu, ne, es teiktu, ka, nu, dzīve ir tāda, kāda viņa ir, bet viņa ir forša un viņa ir skaista. Un es nevaru teikt, ka visas problēmas ir atrisināts ar neirografiku, bet man viņas vienkārši vairs neuztrauc. Viņas vairs nav tādā, nu, tādā. Es saprotu, ka viss ir izcināms, un neirografika ir tā metode, kas palīdz visu sakārtot. Nevienmēr ar to rezultātu, varbūt kā es sākotnēji esmu iedomājusies, bet tas rezultāts ir, nu, man vislabākais. Un tas, kas vēl man ļoti patīk neirografikā, un kāpēc es tiešām viņu arī, nu, tā aicinu izmantot un domāju, ka tas ir tā baigi forši, neirografika ir ļoti patiesa. Neirografika atklāja un izceļ no tevis laukā, nu, visus tavas sleptākās, varbūt kaut kādas bailes, kaut ko risināt, kaut ko mainīt. Neirografikā nevar samalot. Un, manuprāt, tas ir tas arī, kas varbūt iztrūkst tādā sarunā, ka reizēm cilvēki sarunā kaut ko noklusē, bet zīmējot, tas viss tiek parādīts. Es kā instruktors, es kā coach to, protams, nu, tādā veidā varbūt neredzu, bet cilvēks pats to ierauga un viņš pats ar šīm lietām tiek galā. Un tikko tu esi patiesi pret sevi, tā tu saproti, ka viss jau dzīvē arī nokārtojās. Mm. Nu, tāds īsais ievads. Jā. Nu jā, ir arī tā, ka daudzi kolēģi, kas ir psihologi pēc izglītības, arī saka to, ka mēs jau bieži varam samalot, nu, it kā stāstot otram, bet mēs jau melojam it kā, nu, tā kā ne jau apzināti, bet tā kā slēpjam Nu, un mēs mēģinam. pasargājam sevi. Jā, jā. Nu jā, jā, mēs tā kā mēģinam būt labāki.
Jā, Klau, bet varbūt tev ir atmiņā kāds tāds viens, nu, tāds atgadījums vai notikums vai situācija, kurā, nu, tu varētu tiešām teikt, ka tieši ar neirografikas, nu, tāpēc, ka tu zīmēji, ne jau neirografika tev kaut ko izdarīja, ja, bet jā. tāpēc, ka tu izmantoji šo metodu priekš sevis, tu kaut ko esi realizējusi, nu, tādu. Varbūt tev Jā, ir. nu, es stāstīšu savu tādu klasisko mazo stāstiņu, kur nav nekāds, no vienas puses nav nekāds neirografikas brīnums, bet tas ļoti labi parāda, ka neirografika tiešām strādā. Un mums vienmēr liekas, ka tām lietām ir jānotiek, nu kaut kam tam grandiozam, kaut kādam plānam jāpiepildās, kaut kam jārealizējās. Bet, nu, mani draugi, zin, kā, es gluži neesmu maidzīvnieku cilvēks. Tādā ziņā, ka es esmu dzīvojis laukos, un man liekas, ka maidzīvnieki ir tāpēc, lai viņiem būtu kāds uzdevums. Bet, nu jā, manās mājās ir tas, ko mēs saucam par mīļdzīvnieku, ir suns, un sākotnējās manas attiecības ar šo te sunīti nebija tās pašas labākās. Es ar viņu netiku galā, un man viņa reāli tracināja, un man tas likās, nu, ļoti nepārdomāts un neizsvērts lēmums, kas tagad kas manā dzīvē ir noticis. Un ticiet vai nē, protams, tas bija vairākas reizes, ko es pati priekš sevīm zīmēju ar neirografiku, bet vienā dienā man tas suns sāk klausīt. Nu, stāsts, protams, varbūt izklausās mazliet komisks, bet tas pierāda to, ka, nu, ka neirografika strādā, tās izmaiņas notiek manī. Neirografiku mēs vienmēr zīmējam par sevi, mēs nezīmējam par kaut ko citu, mēs varam tikai sevi mainīt. Un acīm redzot, šī zīmēšana, jā, nu, es sazīmēju savas attiecības ar savu suni. Nu. Un tas man liekas tāds foršs pierādījums, kā neirografika nostrādāja. Protams, ka es pēc tam esmu rakstījusi projektus, es esmu gan ar sabiedriski aktīvu, gan arī, nu, kā tas, piemēram, tagad skolā ikdienas dzīvē. Skaidrs, ka es zīmēju attiecības ar kolēģiem, ar klasi, ar skolēniem, plānoju, nu jā, man vairāk šobrīd ir tā skolas vide, plānoju stundas, plānoju, piemēram, arī mana meistarklase būs par to, kā veiksmīgi pabeigt šo mācību gadu, jo kolēģi, līdzīgi arī kā es, ir piekusuši jau tajā pavasarī, nu ir. Vispār jau arī bērni ir piekusuši. Vispār. Nu jā, Kurš visi, pašā protams. saknē izdomāja, kad tieši skolas noslēgumā jābūt maijā? Tas ir visbriesmīgākais mēnesis, kad mēģināt sakoncentrēties uz kaut ko iekšēju Nu, struktūrētu. jā, droši vien, ka var noteikt, ka neirografiku pazīmēt par to, lai mainītu varbūt izglītības sistēmu, un tad mums noteikti būtu jābūt lielākai komandai, lai mums tā jauda būtu lielāka. Bet, nu, es katrā ziņā priekš sevīm zīmēju to labāko versiju skolas gadam. Es tad, kad skolas gadu sāku, priekš sevīm uzzīmēju. Nu, kā jau es teicu, tas nav tā, ka es uzreiz tagad 5 metrus virs zemes lidoju visu skolas gadu cauri un staroju laimē. Bet es domāju, ka tas man palīdz, nu jā, ikdienas situācijās un tad, kad vajag kāds lielāks projekts, protams, vienmēr zīmēju, vienmēr plānoju. Tiklīdz saplānoju mēnesi, tiklīdz saplānoju gadu, nu, tas jau mums neirografikiem visiem pašiem zināms, ja? Nu, viss jau notiek. Saviem kolēģiem savukārt arī ik pa laikam piedāvāju šīs te meistarklases, tad mēs tieši uz to es arī koncentrējos, ka saplānot to laiku, ieplānot to laiku sev, palīdzēt izstiept to laiku, lai mums ir tām lietām, nu, ko mums tiešām vajag. Nu, tā kā tas ir tas varbūt mans tas virziens, ko virzos, kas man arī vairāk tā kā uzrunā. Nu, jā, cilvēkam pašam sev atrast to laiku, pašam sev atrast to brīvo brīdi, saprast sevi, un tad jau atkal pieslēdzās visas pārējās zinātnes, ne tikai neirografika, ja ko mēs esam dzirdējuši gan par to pašu manifestēšanu, gan par to pašu vēstuļu rakstīšanu, nu, jebkura tehniku, ko mēs esam dzirdējuši, ko izmanto cilvēki, lai gūtu šādu te emocionālu un tādu emocionālu stabilitāti un tādu noturību stresa situācijās, nu tad sāc ar neirografiku un tad var likt kā vispārējo. Nu, kaut kā tā. Vai tu arī, tā kā tu strādā ar bērniem, tad vai tu izmanto arī neirografiku darbā ar jauniešiem vai ar bērniem?
Mana pieredze ir tā, ka savā skolā tā kā nepiedāvāju, jo es esmu arī skolotāja, un tad mums tās lomas tur varētu nesaiet kopā. Bet, ja ir vajadzība, es, protams, apmēram vidusskolas vecumu, tā kā 18 plus, tomēr vairāk ar jauniešiem, jo mani mēģinājumi, varbūt es neesmu tik dziļi iedziļinājusies. Jā, patreiz nav tā, ka. Man liekas, ka jauniešiem nav tik daudz lietu risināmu. Viņiem tā dzīve ir vienkāršāka. Vienīgais, ko es piedāvāju, kur es tiešām varu iesaistīties, profesijas izvēle, karjeras konsultācija, tādā ziņā, ka to nākotnes plānu. Bet tādas lielās, kaut kādas lielās problēmas jau būtībā. Jā, Viņiem vēl ir tā viņiem gaisa nav vēl tā stihija. noteikti. Jā, es esmu mēģinājis, varu pateikt, jā, ka, protams, man ir liels tagad izaicinājums priekšā, jo es līdz galam varbūt neiedzinoties piekrīt vienai meistarklasē, un izrādās tur sēdēs man jaunieši, kas ir vēl pamatskolas vecums, un tad es tagad domāju, ko es viņiem varu piedāvāt no neirografikas, lai tas būtu interesanti, jo, ticiet man, neviens jaunietis negribēs apaļot 30 minūtes kaut ko. Tas arī ir moments, kāpēc ne. Protams, ka es esmu testējusi arī, man ir 2 bērni, un arī uz saviem bērniem esmu testējusi un mēģinājusi, bet es nevarētu teikt, ka viņi tagad bija paceltām rokām, ka viņi tagad zīmēs kopā ar mammu, un tur tagad kaut ko baigi risinās. Manā pieredzē ir, kā vismaz man tie jaunieši, kas ir gadījušies pa ceļam, viņiem nav tik lielu risināmu lietu. Tāpēc viņiem varbūt arī nav slikti. Jā, es par to priecājos. Pamatā, tas, kur varētu sākt, kā coachingu, tad karjeras izvēle, karjeras konsultants, un tad, ja vajag, tad mēs varam tajās līnijās pameklēt, atrast, var mācīt viņiem uztvērt savu ķermeni, sajust šos ķermeņa signālus, jo, kā zināms, neirografikā ir tās emocijas jāsajūt un ķermeņa reakcija. Tas ir tas, ko es viņam varu mācīt, jā. Jo ātrāk es viņiem sāku par to runāt, stāstīt, mācīt, jo ātrāk viņi sāk izprast sevi, attiecīgi, tālāk jau ir vieglāk risināt vispārējo. Tā. Jā, interesanti. Klau, un kāds tad varbūt ir tavs īpaši mīļākais algoritms, ko tu pati no priekš sevis neirografikā zīmē? Es domāju, ka pats galvenais un vienīgais nozīmīgais ir šis ierobežojuma noņemšanas algoritms. To es vienmēr arī stāstu, ka to var zīmēt kaut vai uz iepirkumu čeku, ja vajag ātri un kaut kādās situācijās. Un es domāju, ka šis algoritms arī bija tas, kas man sākumā palīdzēja gan neirografikas apgūšanā, gan kaut kādu tādu dzīves situāciju sakārtošanā, kad es tiešām daudz šo šķēršļu ierobežojumu noņemšanu zīmēju, apaļoju un veidoju. Šobrīd es vairāk izmantoju tādu plānošanu, un vairāk no coachinga, jā, ko tad es gribu sasniegt, kas ir šobrīd, kas man varbūt traucē virzīties uz priekšu. Nevarētu teikt, ka tāds viens konkrētais modelis, bet tas laikam vairāk būtu pie tās neirokompozīcijas pieskaitāms, ja tad modelēt kaut kādas situācijas, kas tad notiks nākotnē, kā ir šobrīd, ko varētu izmainīt, kas kaut kādā veidā varētu pārmainīties. Bet plānošana, jā, galvenokārt plānošanai, tāda, jā, neirokompozīcija zīmē plānošanu, kalendāru, laiklīniju, tās laikam ir tās, ko visbiežāk nākas izmantot. Jā. Klau, tātad tava meistarklase ir 2. maijā 3. Varbūt tu vari nedaudz ieskatām par to, kas būs šajā meistarklasē. Jā, ieskatām noteikti, ka varu. Es atzīšos, ka jau visi skolotāji esmu nedaudz laika trūkumā, esmu kārtējos arī kursos. Protams, ka es vēl tā dziļāk domāju un noteikti ļaušos arī tādai mirkļa varbūt iedvesmai, kas tad īsti būs, bet man ir pilnīgi noteikti skaidrs, ka tas būs par šo brīdi, kā tikt galā ar lietām, kas ir saskrējušas gada beigās. Principā, jebkuram cilvēkam darbā, tad, kad sakrīt ļoti, ļoti, ļoti daudz darba uzdevumu, darba pienākumi, vēl kaut kāda ģimenes organizēšana, varbūt vēl kaut kādi
pasākumi ārpus tiešiem darba pienākumiem. Nu, protams, ir draugi, ir, protams, radi vēl, kas šī laikā arī ir, nu, jāietilpina Īpaši savos aktīvi. plānos. Jā, nu, es domāju tā, ka visu, un tad kā tad palīdzēt šo situāciju pārvarēt? Saku godīgi, modeli vēl domāju, bet, nu, tā tēma ir, un tas arī būs par to. Brīvdienās pati vēlreiz priekš sevis pārzīmēšu, lai saprastu, kā tad labāk. Tas nebūs kalendārs, bet tas būs tieši tāds varbūt kaut kas no zilā okeāna, ja mēs atceramies no neirografiķu valodā runājot, varbūt no šīs te multidisciplinaritātes, nu, kad salikt kopā visus tos darbus, kas mums ir, paspēlēšos vēl. Un tādā brīdī, kad mēs tiksimies, jā, tad būs tas radošums, kas notiks. Jo vēl es varu no savas pieredzes teikt, ka es, protams, varu izdomāt nodarbību, bet ļoti bieži šīs te grupas enerģija, līdzīgi kā skolotājs ienāca klasē, un tu saproti, šitas neies. Tev ir jātaisa tā. Un es domāju, ka mana tā jauda, mana kompetence un manas zināšanas ir pietiekami plašas un tādas spējīgas, lai es varētu tajā brīdī norēģēt uz šo te grupas pieprasījumu. Jā, man tiešām gribas, lai nodarbībā visi var atrast sev kaut ko vajadzīgu. Es vienmēr arī pajautāju publikai, klātesošajiem, ko tad viņi sagaida, kas tad ir viņu tā vēlme, ko viņi grib atrisināt, un tad izējot no tā, es ieviešu arī korekcijas, jo no otras puses, bāzes algoritms tas ir 8 punkti, tos mēs visus arī ievērosim, un kā tieši zīmējums izpaudīsies, saku godīgi, vēl nezinu. Tas ir tā kā neirografikas līnija, ja viņi iet tur, kur mēs negaidām redzēt un neatkārto pats sevi. Tieši tā, savādāk, jo gads katram ir savādāks, katram būs cits pieprasījums, un ir forši, ja man izdodas to pieprasījumu, ja katra pieprasījuma izdodas ielikt. Tas ir tā kā mazliet arī no skolas šī diferenciēšana un personalizācija, tie profesionālai termini no skolas, bet man kaut kā neirografika ļoti iet kopā ar šo te skolas dzīvi, ar visiem tiem jēdzieniem, ko es skolā izmantoju, un būtībā tas pats jau arī ir šī neirografikā, ja? Kad tās jomas viņas jau saslēdzas, viņas jau ir ļoti, ļoti, ļoti līdzīgas. Tādā ziņā. Jā, visā visumā viss ir viens. Jā. Jā, paldies tev liels, kad atradi laiku šai mazajai sarunai, un tad jau tiekamies tavā meistarklasē. Jā, liels paldies. Liels paldies par iespēju. Jā, tātad es atkārtošu. Tas ir 2. maijs, 15. Jā, tā, paldies. Tiekamies. Paldies, jā, uz tikšanos. Uz tikšanos.